Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, un no ziemeļiem Latvija jau sasniegusi nokrišņu zonu. Šobrīd līst gan Kurzemes ziemeļos, tāpat stipri nokrišņi jau sasnieguši Vidzemi, arī Rīgā pat laban līst. Un vietām valsts austrumos starp Vidzemi un Latgali lietum pievienojas arī slapš sniegs. Valdošais jau pat laban ir brāzmains, rietumu puses vējš, stiprākās vēja brāzmas pat laban Kurzemes rietumu piekrastē līdz 19 metriem sekundē, un gaisa temperatūra Kurzemē pat laban plus 5 plus 6, valsts vidienē no plus 4 līdz plus 5 grādiem. Valsts austrumos šorīt gaisa temperatūras vārstās no plus 1 līdz plus 3 vietām Latgalē līdz plus 5 grādiem. Bet šodien dienas laikā tātad ir gaidāms brāzmains rietumu, ziemeļu rietumu vējš, un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par stipru vēju. Valsts lielākajā daļā vēja brāzmas sasniegs 22-24 metrus sekundē, taču Kurzemes rietumu piekrastē, kā arī Vidzemē, tāpat arī Rīgā un Jūrmalā ir gaidāms otrās pakāpes, tātad stiprums un brāzmas ir gaidāms līdz pat 25-28 metriem sekundē. Par laikapstākļiem dienā tad saulaināka diena ir gaidāma Kurzemē, bet valsts vidienē un arī valsts austrumos ir gaidāmi nokrišņi, galvenokārt lietus, bet brīžiem lietum pievienosies arī slapš sniegs. Līdz ar to uz autoceļiem var veidoties aplidojums. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 4 līdz plus 6 grādiem, līdzīgi tā saglabāsies arī valsts vidienē. Valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 1 līdz plus 5 grādiem. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās un līst. Dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies mākoņains laiks, bet dienas gaitā pakāpeniski debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs sauli. Šobrīd Rīgā plus 2 plus 3 dienas pirmajā pusē gaisa temperatūra līdz plus 4 grādiem, vakar pusē kļūs vēsāks līdz plus 2 plus 3 grādiem, bet arī Rīgā ir gaidāms brāzmains ziemeļu rietumu vējš līdz 20-25 metriem.